salīdzinot pagājušo gadu, kā mēs saņēmām Kazahstānā, Almatos, nu, manuprāt, ļoti viss operatīvi notika. Un, arī muitā nekā cilvēki zināja, kas ir jādara karneti, nepagāja ne pusotra stunda. Un mēs esam motociklus saņēmuši un salikuši kopā. Bija daudz fizisks aktivitātes, gājām pa skeletonu taku, tad Table Mountain parkā pabijām, botāniskā dārzā. Šodien ļoti atgādina par to, ka vakar tika vairāk simt stāvu nostaigāt un arī diezgan kilometri. Viens no zīmīgajiem punktiem bija labas cerības raksts, kas ir tālākais Āfrikas punkts dienvidos. Tā daudz uzskat, bet patiesībā tas ir Adatas raksts, kas atrodas vēl, es negribu samalot, līdz 100 kilometriem tālāk. Bet nu, šis Adatas raksts viņš jau ir grūti sasniedzams ar tehniku. Tagad mums jāatstāj piemiņas zīme pašā tālākajā dienvidu punktā Āfrikas kontinentā. Jā, tā kā ļoti tāda zīmīga vieta. Un, nu, kur vēl? Tikai Horn raksts paliek dienvidu Amerikai. Nav bridži. Nav bridži. Honton bridži.